Kreipāna puslaiks. Tuvojas un var teikt jau klāt kārtējā futbola izlašu tāda, nu, futbola izlašu cēliens, var tā teikt, jo spēlēs gan nacionālās izlases, gan U21 izlases sāk savu kvalifikācijas turnīru, nacionāla izlase turpinās to, ko iesāka pavasarī. Un Latvijas futbola federācijas prezidenta biroja vadītājs, pareizi skat, ja? Jā, tā ir. Jā. Es gan, man kaut kā nepierast atkal uzrunāt kaut kādos tablīdzīgos titulos, jo mēs daudzus gadus presistamā kopā nostrādājām, nu, dažādos stāvos, protams, bet tomēr, jā, un pēc tam vēl dažādās redakcijās blakus. Bet, nu, kas jau Futbola federācijā šobrīd? Sakarā ar izlases spēlēm droši vien, ka visi ir tādā nelielā pirmsstarta saspringumā. Nu, jā, es saprotu, šī intervija laikam izies jau pēc tam pirmajām spēlēm, bet skaidrs, ka vienmēr gatavojot izlases spēles ir jāgatavojas īpaši, jā, jo tur ir apkārt visi tie protokoli, kas jāievēro. Kā tas attiecas tieši uz federāciju? Jā, mēs zinām, ir izlase, ir treneri, fizioterapeiti, akteri, nezinu, kas vēl tur, tā tālāk, šoferi, kas viņi tur vadā, un pavāri, kas baro, kas viņam gatavo. A tieši federācijā kā notiek? Tur ir vesela cilvēku grupa, kas organizē to spēles, jo, kā mēs zinām, vienalga, vai tas ir UEFA, jā, Eiropas čempionāta spēles, vai FIFA arī kā pasaules čempionāta, ka viņi tomēr piešķir lielus līdzekļus, jā, federācijām kā tādām. Un tad skaidrs, ka viņi arī prasa, lai tie mači notiktu visaugstākajā organizatoriskajā līmenī. Tur viss ir izdomāts līdz sīkumam, līdz tam, kurā, kā komandas ies uz laukumu, kurā vietā būs televīzijas kameras, viss līdz sīkākajai detaļai izdomāts. Un tagad, kad šis Covid laiks, ja vēl, ka mums nav papildus ierobežojumi, tas vēl dubultā tās lodzi. Ja jāskatās, kā tos skatītājs sadalīt pa plūsmām, kur ies vakcinētie, kur ies tie, kam nav vakcīnas. Tad mums atļauj valdība bērniem arī, ja tā kaut jāskatās, kur mēs varam bērnus ja kā novirzīt. Tur ir vesels tās komplekss, ka tur vairāk, teiksim, pat daudz federācija darbinieki, īpaši mums vēl notiek paralēlās spēles, notiek nacionāla izlases spēle, spēlē U21 izlases. Labi, ka dažādās dienās. jā, labi, ka dažādās dienās, tā kā viņi var sadalīt to spēles, bet skaidrs, ka slodze ir liela, tā kā pietieko darīt. Nu jā, bet Daugavas stadions ir pietiekami liels, lai varētu visu izvietot kā vajag. Jā, protams, jā, tur jau skaidrs, ka tas jau ir jau vairākiem gadiem jau iestrādāts tās skēmas, kur kas stāv, bet tā kā es teicu, ka nāk klāt kaut kādas tās papildu lietas, tā kā tagad tie Covid ierobežojumi, ja tad, teiksim, tur nevar kaut kādas varbūt ārpus notikt kaut kādas speciālas aktivitātes, tā kā bija skatītājiem, ja, pat atceries, pirms tam bija speciāli izvietoti stendi, no, skatu, ja, kad mēs varam uztaisīt to maču, tā kā svētkus, varbūt tagad nevar tik lielu to svētku sajūtu radīt, bet, nu, tāpat tas skaidrs, ka nu jā, uzvarēs, tad svētas sajūta būs pati no sajūta. Jā, protams, jo cerams, ka līdzatēji nāks un kuklā skaitā nāks. Tā kā ir īpaši pēc tām marta spēlēm, kas, nu, tādu jau cerības stariņu iededz izlasē šajā ciklā. Tā kā es domāju, ka nāks un atbalstīs un būs gan futbolisti priecīgi, gan arī skatītājiem. Nu, katram gadījumam jāatgādina. Mēs trīs spēles esam aizvadījuši. Mēs mājās zaudējām Melkalnē 1-2. Mēs 0-2 zaudējām Amsterdamā Nīderlandei, bet tā pēdējā spēle Turcijā 3-3, ko mēs nospēlējām, tas laikam bija tas tāds optimisma stariņš tādā pēdējā laikā, nu ne visai labajā tādā pelēcīgajā izlases biogrāfijā. Jā, protams, tieši tāpēc es arī teicu, ka tas marta cikls bija ļoti cerīgs un tagad jāskatās, nu rudenī ir palikuši tas. Atlikušās, cik mums sanāk 7 spēles, tā kā skatīsimies, nu, vai tiks turpināts, tas vasarā neizdevās varbūt viņi tā turpināt, bet, nu, okei, mēs varam atkal teikt, ka tās bija pārbaudes spēles, tur, lai vai kā mums gribējās, skaidrs, ka iebūt to Baltijas kausa, lai tā pārbaudes spēle, bet tagad ir tās oficiālas spēles, kad ir jārāda atkal tas, vai tas marta cikls, marta posmas bija jau tāds likumsakarīgs kāpiens uz augšu, vai ne? Jā, tad mēs 1. septembrī Gibraltāra, 4. Norvēģija ar Holanda priekšgalā, arī Edegors būs, cik es zinu, un patiesībā ne tikai šie divi spēlētāji ir Norvēģijas valstsvienība, bet te pašā laikā Norvēģi sāka ļoti slikti turnīri ar abiem šiem spēlētājiem, tā ka tas nenozīmē, ka mums jāiet laukumā Daugavas stadionā ar Balto karogu 4. datumā, un tad mēs braucam uz Melkalni vizītē pie viņiem, un tad šis izlašu spēļu posms būs noslēdzies, un tad līdz nākamajam izlašu logam, bet
skatoties Latvijas izlases sastāvu, man jau liekas, ka principā optimālais virknējums. Jā, skaidrs. Vienmēr būs kāda pozīcija, kāds spēlētājs viens par divi, par kuru vienmēr diskutēs. Tā tas notiek visu sporta spēļu izlasēs un tā tas vienmēr notiks. Jā, protams, ka būs, jo skaidrs, ka būs kaut kādas diskusijas arī tagad varbūt pa vienu otru spēlētājiem varētu tur diskutēt, bet nu, tas ir Daiņa redzējums, ja? Viņš ir galvenais treneris, viņš atbild par rezultātu un skaidrs, ka viņš arī komplektē to sastāvu. Tu, teiksim, to sastāvu nekomplektē, ne prezidents, ne prezidenta biroja vadītājs tur pilnībā neiejaucās. Ja? Viņam ir uzticības kredīts un viņam tas ir jātaisno. Nu, droši vien es pieļauju kopā ar saviem palīgiem, gan ar Jāni Interbergu, gan ar... Nu, Jānis Interbergs tagad atgājis, bet tur ir Marijāns Pakars, Jurģis Bučiņš, Māris Smirnovs, un tā kā viņam tas palīgu štābs ir visai iespaidīgs, un Daņas visai lielu darbu izdarījis, tāpat tās es zinu, ko to viņš pie mani dēli, ja bija speciāli aizlidojis uz Sionu, parunāties ar viņu, pusotru divas stundas pārrunāja, kā viņš jūtās, tomēr tas ir labāks, tas tiešais kontakts nevis piezvanīt pa telefonu, jā. Jo es atceros, bija iepriekšējā treneri, nu negribās tagad vien tur publiski kritizēt, bet bija tā, ka viņš tikai nometnēs redz tos futbolus, viņš tad nometnēm ne sazvanās, ne piezvan kā te vieta, kaut kāds tāds, kaut elementārs lietas atbrauc uz nometnēm. Tā var visu redzēt. Un apskatās, nu, jā, bet tāpat tas Nē, nu, protams, ka tiešais kontakts. Tiešais, jā, tas ir citādi. Tas arī tāda attieksme arī spēlētājiem citādāk iedarbojas, jo cik nav dzirdēt piemēri, kāpēc tas vai cits futbolists, un tas arī savstākā līmenī pāriet nevis uz to, bet uz citu klubu, tikai tāpēc, ka pie viņa speciāli atbrauc ar viņu aprunāties, tāda īpaša attieksme izrāda. Protams, tās ir pavisam dažādas lietas, bet, nu, kaut kādā veidā saistītas ir. Pirmā spēle mums ar Gibraltāru laikam jau tādā Riga futbola kluba kontekstā. Tur 9 spēlētāji no tā kluba, kuru tur daudzi gan apsaukāja par amatieru komandu, kas nu, ne tū tā nav, bet tomēr tas tādu varbūt rada papildus interesi, jo kas tur Gibraltāra, kur tiesam skatīties? Un tagad droši vien būtu interesanti. Nu, skaidrs, ka tas ir papildus intrigi, jo mēs jau tomēr arī tikai esam nolēgojušies pēc tiem grupu turnīriem, un pats arī labi atceries, ka Ventspils spēlēja grupu turnīrā, ja kādas tur bija komandas, kādi pretinieki, ja? Nu, Kertes, kāda biežotā. Jā, Sporting, Kerenven, ja, ka tu... Skaidrs, ka tie nav elites... Herta Berlīna. Jā, tie nav superklubi, bet tie ir, nu, superklubi, nu, nav top superklubi. Nākamā es tiem pašiem superklubiem, un tā kā skaidrs, ka mēs bijām nolēgojušies, jau esam nolēgojušies pēc tā turnīra, un tagad bija tik labēlīga izlose, ka ļoti visiem gribējās. Bet ja mēs paskatāmies atkal no otras puses, nu Latvijas klubiem tā bija ļoti sekmīga sezona Eurokausos, ja, jo tomēr arī pat pēc tā UEFA koeficientiem skaitot, ja, šis ir sekmīgākais, nu lielākais tas punktu pienesums tabulā pēdējo 15 gadu laikā, ja, tā kā tas arī rāda RFS cienīgi nospēlēja. Tad nu, visi arī Valmiera, kas pirmā kārtā izkrita. Jā, arī skaits viņam tur nedaudz pietrūka viens gols Liepāja tāpat, ja, kas zaudēja tikai pēcspēles 11 metru sitienu sērijā, tā kā, nu Skaidrs, ka jūtams tas progress un jācer, ka tā arī turpināsies. Jā, bet vai mēs varam vilkt kaut kādu paralēlu starp klubiem un izlases, jo tās tomēr ir pilnīgi atšķirīgas lietas, jo Eiropas kausos, ja tīpaši mēs redzam klubos, nu, 2, 3, nu, 4, nu, ļoti reti, kad 5 Latvijas futbolisti laukumā. Nu, izlasē mēs nevaram piesaistīt leģionārus. Izlasē tie, kas ir Latvijas spēlētāji, tie ir. Protams, mums arī ārzemju klubos ir labi spēlētāji, kuri labi sākuši jauno sezonu. Pirmkārt jau gan Ikaunies, gan Gutkovskis un Steinbors atgriezies tagad ierindā un vēl tur vairāki, kas tiek regulāri spēlēt. Bet tomēr nu, tā klubu, tie panākumi, tīpaši ņemot vērā klubu pēdējā laika komplektāciju, kā tas ar izlases iet kopā? Skaidrs, ka tur tie abi saistīti iedzeni, jo mūs jau var saka, ka varbūt tā leģionāra kvota ir pārāk liela un tad mūs netiek, bet no otras puses mēs varam paskatīties, ka viņi norūdās tajās spēlēs. Ja? Tie trīs, kas šobrīd mūs tiks laukumā, ja mēs arī pieņemam, ka klubs izliek 8 leģionārs, ja mums būs 3 vietēji, tie būs tiešām izsitušies, viņi tās savas vietas būs dabūjuši un viņi arī sitās gan treniņos pa tām vietām, gan arī laukumā, jo skaidrs, ka ir ja tīpaši Eirokausos vispār var kaut vai visi 11 uzlaist ārzemnieks, un mūsu kluba tā nedarīt, tomēr kaut kādā mūsē izsitās, tā kā tas rāda, ka viņi šajās konkurences apstākļos var izsisties, un ja viņi aizbrauc kaut kur uz ārzemēm arī, jā, kā kurā valstī tās kvotas, arī tur var 11 ārzemniekus laist, jā,
laukumā, tāpat Sioni, ja, kur mans dēls nu, tās vēl nesen spēlēja. Ja. Arī viņiem 11 ārzemnieks un tev tur ir jāsitās. Tur neviens neskatās, vai tu esi vietējais vai ārzemnieks, tu audz pavisam citos konkurences apstākļos. Tas nav tā, ka vietējiem ir vietas garantētas, ja, un mēs varam te nedaudz atslāpināties. Tas varbūt, ka arī tas tomēr ietekmēja dažus mūsu futbolistus, pareizāk viņu, un nevisai sekmīgo iekļaušanos ārzemju klubos, ka viņi nebija pieraduši, kā nākas cīnīties par vietu sastāvā šeit, jo nu, nevienam nav noslēpums. Pirms dažiem gadiem, pat pirms pār gadiem bija tāds futbola aprindās klejoja tāds melnais humors, strādā par Latviju tajā klubā. Jā, jā. Nu tāds bija tieši tā kā tu saki, tāpēc jau jāskatās, kādu mēs to kvotu taisam. Nu, kad mums bija iepriekšējā kvota, ja 6+5, tad daudziem bija tās vietas garantētas un klubi bija gatavi arī maksāt dāsnu atalgojumu, lai viņi bez maz vai atgriežās no ārzemēm un spēlēja Latvijas klubos šeit mājās. Ja, un skaidrs, ka dažiem futbolistiem... Kāpēc gan nē, es labāk atgriežos mājās, te mani ģimeni, te mani visi draugi, radnieki. Labi, maksā nav īpaši jāies. Nu jā, skaidrs. Un to pašu, lai viņš saņemtu ārzemēs, tur ir riktīgi jāplēšās un jāsidās par to savu vietu, lai tu tur būtu, nu, lai nesēdētu uz soli. Bet skaidrs, pabeidzot par to leģionāru limitu, vai nav par ātru tagad kaut kādas secinājumas izdarīt? Nu, es pieļauju, ka vēl pāris sezonas vajadzētu pagaidīt, un tad mēs redzēsim. Nu, federācija bija tā doma, jā, ka to 8+3 pieņēma, jā, kurš bija pagājis gadu šogad un arī vēl nākošu gadu. Jā, uz trījiem gadiem viņš bija pieņemts, jā, praktiski. Un tagad jau sākās tā analīze skatīties ar mājumu. Skaidrs, ka mēs nevaram katru gadu mainīt to limitu. Skaidrs, ka jau tagad ir kaut kāda signāla, ko mums darīt, jā, celt leģionāru maksas, necelt, kur to naudu novirzīt, jā, teiksim, jo tur ir idejas, ka tomēr mēs paceļam to naudu un atkal novirzam, atkal ieguldam mūsu jaunajos futbolistos. Tāpat tās mums jāskatās ar Eiropas Savienību, ja kā salāgotos likumus, jo Eiropas Savienības valstīs tomēr daudz vietu ir tā, ka visi Eiropas Savienības valstu spēlētāji neierobežo par spēlētāji. Pārējā tikai jā, ka pārējos ierobežo tur 3 vai 5, ja teiksim, var spēlēt tie pārējie kā un kurā valstī. No Afrikas, no Dienvidamerikas. Jā, jo mums tas, nu, atklāt sakot, Latvijai ļoti izplatīts. Mums ir no bijušās PSRS, no Afrikas, ja no Dienvidamerikas ļoti daudz to futbolistu. Ja mums uzliek to 3-5 spēlētāju kvotu, tad vēl jāskatās, kā būtu, jo skaidrs, ka Eiropas Savienības futbolisti, lai viņus te labus uzaicināt, viņiem jāmaksā daudz vairāk nekā afrikāņiem. Nu, tas nevienam noslēpums, un tā arī ir. Nu, nezinu, cik tas ir plus vai mīnus, bet nu, Latvijai šobrīd ir tāds virziens, bet nu, tāpēc ir tas 3 gada posms, ka to 8+3 izmantoties. Jā, bet es tagad rakstot pēdējo apskatu par virslīgu tieši, kas neguži iekrita acīs, bet es tā apzināti izcēlu. Tie labākie vārtu guvēji, kas mums ir, tie leģionāri, nu, labi, Milošovičs vairs nav Latvijā, viņš prom uz Izraēlu aizbrauc, spēlēt tie tās afrikāņi, tie visi jauni puiši, vecākajiem ir 21 gads, pāriem 18-19. Tas nozīmē, ka tie klubi ved šurp nevis trešās širas leģionārus, bet talentīgus spēlētājus, ko tur slēpt, uz kuriem var pēc tam arī var nopelnīt. Nu, skaidrs, tas jau jāskatās arī pašiem klubiem. Vienīgais gribētu ar, lai šajā visā procesā klubi nezaudē tādu savu seju. Jā, gribās, lai Liepājā spēlētu Liepājnieki, jā, teiksim, Jelgavā Jelgavnieki, jā, Rīgā un RFS-ā, jā, Rīgas kaut kādu futbolu audzēkņu, jā, to, ko mēs redzam, teiksim, metā spēlē, nu, tomēr pārsvarā metas audzinātie, jā. Lai futbola klubam būtu kaut kāda identitāte un savu seju, jo tu pats saprot, ja mēs tagad sāksim vienā klubā tur atvest 8 afrikāņus, nu, kurš tur nāks skatīties jau uz to komandu, jā, ka viņš sākumā nāks Jā, paskatīties, kas tur jauns ir atvests, ja mums šoreiz pievedumā, bet, nu, tomēr gribētos, lai katram tam klubam būtu kaut kāda sava identitāte, kaut kāda savi, nu, tā teikt, čaļi, jā, vietai jau, uz kuriem nāk paskatīties, jā. Kreipāna puslaiks. Nu jā, nu, mēs esam iekļuvuši izlasi tādā grupā, kur patiesībā jau pēc izlozes neliekuļosim, jā, bija skaidrs, ka nu, mums tur jācīnās par to, lai, nu, pirmkārt, lai Gibraltārais mums paliek. Nu, varbūt vēl kādu no tiem, kas ir objektīvi spēcīgāki, kuram varbūt nebūs tik laba tā, labs tas cikls, varbūt arī vēl varētu esam sevis atstāt. Nu, tas, laikam, skaidrojams ar to, ka mēs tomēr no tiem apakšējiem grozīmējam.
Nu, protams, protams, nu skaidrs jāskatās, kādās statusā šobrīd Latvijas futbols ir uz pasaules kartas. Ja? Nu, mēs redzam, ka mēs esam otrajā simtniekā, turklāt arī 130. Vietās regulāri grozamies. Tā kā mēs nevaram uzreiz cerēt, ja? Tagad mēs uzreiz kaut kur uzlaiksim augšā, tā kā kādreiz mēs bijām 50. 60. Vietās. Un skaidrs, ka tas ir vairāk gadu darba rezultāts. Ja? Un Daņas Kazakevičs nu patās tikai sāca strādāt. Nu, skatīsimies, viņam vēl līgums ir uz šo nākamo ciklu, tā kā viņam ir tas dots tāds ilgāks termiņš nostrādāt atšķirībā, ja no iepriekšējiem treneriem viņš var lēnā garā būvēt, ja to komandu, bet nu skaidrs, ka gribas arī rezultātus arī uz tabulu redzēt, ne tikai to komandas būvēšanu, bet, nu, tie pozitīvie rezultāti arī to būvēšanas procesu ietekmē. Protams, noteikti. Ja mēs zaudējam katru spēli vienu pēc otras, ja, tad skaidrs, ka gan komandā būs tas mikroklimats, nebūs tas veselīgākais. Jā, nu noteikti skaidrs, jo pēc tādām spēlēm kā Turcija, skaidrs, ka pavisam citas emocijas uzreiz komandā viņi tiešām sajūt, ka tas progress ir un skaidrs, ka tur pilnīgi citādāk viņi jūt. Nu jā, bet redz, mums iepriekšējā ciklā U19 izlases ļoti veiksmīgi nospēlēja. Nu, tā komanda, kas tagad, kuras lielākā daļa, laikam pat U21 izlasē iekļausies, ja viņa aizkļuva līdz kvalifikācijas elites posmam. Jā. Nu, piemēram, Kovics tālāk nepalaida. Uzvarēja Kovics. Jā, nu es zinu, ka tā jau nav, ka Latvijā nav talentīgu spēlētāju un jauni puikas brauc uz akadēmijām. Protams, ja tu aizbrauc kaut vai slavena kluba akadēmija, tā absolūti nav garantija nekam. Bet tajā pašā laikā tas, ka tā otrā vecākā izlase U19 tik tālu tika, nu tas liecina, ka nu, Latvijā nav kaut kāds lāsts uzlikstam futbolam, ka jums jau tie talenti te nebūs. Nu, mums laiku pa laikam tās U19 izlases aizkļūst līdz elites raundam. Tas ir atsevišķi temats, protams, droši vien garākais sarunai, bet kāpēc tālāk nenotiek? Jā, šo pēdējo izlases es ļoti labi zinu, jo man jaunākais spēlēja, jā, tajā 2001. Bet tu atceries arī bija 99. Gadu arī izlase, kur aizbrauc un arī labi nospēlēja arī tajā pašā elites raundā. Viņiem tas notika. Nu, skaidrs, ka mums jāatrod tā kaut kāds pareizais balanss, kad viņi pāriet no jauniešu vecuma uz pieaugušu vecumu, jo tur daudz tie futbolisti vai nu iestraikst, vai nu kaut kā viņi neaiziet pareizā virzienā. Tā kā tu teici, arī jāskatās, vai viņiem braukt uz ārzemēm, nebraukt uz ārzemēm. Vai viena recepta nav. Jā, spēlēt tepat vislīgā. Es nezinu, es kaut kā tomēr pagaidām, kamēr mums ārzemēs nav izaudzis neviens tāds spilgts futbolists, jā. Nosacīt, nu, teiksim, tas pats Cigaņiks, jā, nu, es domāju, varbūt pat Latvijā spēlējot, viņš būtu vēl augstāk ticis šobrīd, jā, kotētos, jo viņš tiešām bija lielākais talants tajā savā vecumā. No savā vecumā, jā. Jā, jā, bet viņš aizbrauc, pavadīja ārzemēs, cik tur sanāca, kad 4-5 gadi, jā, pusauģu vecumā. Viņš bija tajā Leverkusen sistēmā. Jā, tieši tā, viņš aizbrauc uz Leverkusen 14 gadu vecumā, ja es nemaldos kaut kad tādā vecumā, jā, un tagad arī mēs redzam daudz brauc uz ārzemē, bet vai tā ir pareizā recepte, es nezinu, nu, es it kā drīzāk šaubos, jo kamēr mums neviens nav izaudzis tajās ārzemju akadēmijas, tamēr uzreiz tā, nu, nevar pateikt, ka tas ir pareizais ceļš, tad pašā laikā visi tie, kas spēlē Latvijas izlasē, nu, pārsvarā ir izauguši, tomēr mūsu Latvijas klubos. Viņi jau aizbrauc pēc tam uz tā. Jā, viņi tieši tā aizbrauc pēc tam, kad jau viņi nobrieduši un ka viņi tiešām tur var izsisties, jo mums varbūt savādāk, mums tomēr tos jaunos aprūpē, tu aizbrauc uz turieni, ja, nezinu, 14-15 gadu vecumā, tur ir 20 vai 25 tādi paši, vienalga vai itāļi vai vācieši vai vēl kaut kas, un viņš jau ir viens no viņiem. Ja viņš ir pie mums, tad mēs zinām, ka viņš ir talantīgs, mēs varam viņam kaut ko papildus iedot, kas ir jāiedot papildus, skaidrs, ka tur arī vajadzētu iesaistīties ne tikai klubiem un akadēmijām, bet arī federācijai un veidot speciāli arī jaunatnes programmu, kas mums arī šobrīd federācijā tiek izstrādāt, kā tiem jaunajiem palīdzēt tieši šajā vecumā, lai, nu, arī pat finansiāli, pat igauņiem ir tāds modelis. Es tikko gribēju teikt, igauņi piemērs ir diezgan labs šai ziņā. Jo šobrīd tiek izstrādāta programma, kādā veidā viņiem palīdzēt. Nu, skaidrs, ka tur ir medicīna, tur varbūt ir kaut kāds masāžs, ja tur ir kaut kāds papildu treniņi, ja arī tas pats finansējums varbūt kaut kādā ziņā vienu otru pastimulēs. Tā kā skaidrs, ka tādai programmai noteikti jābūt, un lai viņi šajā posmā kaut kur nepazaudētu to pareizo pavadienu savā futbola ceļā. Nu jā, tā tas ir, jā. Nu. Labi, Eiropas kausums beigušies, vislīgā tagad nāk tāds, nu, pēc šīs izlašu pauzes, nu, tur sāksies tāds, jā, tas ir būtisks trieciena ciklis, jā. Jā, skaidrs, ka, nu, varbūt vislīgā šobrīd tā visi jau favorīti ir RFS un tā tālāk, nu, varbūt nevajadzētu steikties, skaidrs, ka viņi ir favorīti un viņi ir šobrīd atraušies.
nezinu, kā mēs skatāmies pēc nezaudētiem punktiem, pēc iegūtiem punktiem. Es parasti rēķinu tikai tos punktus, kuri jau ir. Jā, tieši tā, jo viņiem vēl jāiegūst tie, kas viņiem vēl spēles rezervē. Tā kā. Bet skaidrs, ka citi varbūt arī sūdzās, ka šogad virslīga nav tāda, kā gribētos. Viens klubs izstājās virslīgas laikā, ja viens pieteicās, atteicās. Skaidrs, ka šobrīd virslīgai arī bija jāizir kaut kāds attīrīšanās posms, jo mēs jau zinām, kāda klubi izstājās un kāpēc tas notika. Ja? Tas nebija tā, ka mums bija viss tīrs un skaists. Tas nenotika pēkšņi. Jā, tas nenotika pēkšņi un tas brieda jau vairākus gadus un skaidrs, ka bija jāpienāk. Un arī federācija šajā ziņā jau to pašu Noā Jūrmalas gadījumu jau pirms sezonas viņus jau atstādināja no virslīgas. Skaidrs, ka to nav viegli izdarīt. Mēs visi zinām, kas tas ir pa klubu, ar ko tas nodarbojās, bet nu, to nav viegli pierādīt un juridiski uz papīru uzlikt. Arī pēc tam starptautiskās arbitrāžas tiesa atzina, ka jā, ka sods bija jāpiemēro, nu, bet ka tas sods bija pārāk bargs, ka viņus nevajadzēja izslēgt, bet vajadzēja sodīt, pakratīt ar pirkstu. Nu, jā, bet viņš jau beidzās ar to, ko federācija prognozēja, ka tā arī tas viss beigsies. Nu, bet tur jau tā lieta, redz, ka tas viss kopā... Nu, izlases nevisai veiksmīgais sniegums, nu, cerams, ka tagad tas pamazām uzlabojas. Arī šādi gadījumi virslīgā, nu, tas to futbola tēlu, nu, nepadara skaistāku. Nu, skaidrs ir kaut kādas lietas, kas nepadara, bet tad pašā laikā ir jau lietas arī, kas tiek sakārtotas. Varbūt viņas, nu, mēs visi redzējām, jau bija leģendu mačs, foršs mačs, jā, atbrauc zvaigznes, mūsējie nospēlē 2004. Gada izlases, jā, beidzot daudziem tas gandrīz vai tā kā tāds atvadu mačs, jo daudz jau Zemļinskim Stepanovam tiks sarīkot atvadu mačs, bet nebija ne Paharam, nu, varbūt, okay, Verpakovskim bija Liepā, jā, viņš tur iznāca, pieņemsim, ka arī viņam bija, bet daudziem tam pašam Rubīnam, Blēdelim, Astafjevam, Kolinko. Nu, Astafjevam ir tīpaši. Jā. Kas saka skumji, ka nebija tomēr spēlētājs, kurš kādu laiku bija rekordis aizvadīto spēļu skaita ziņā Eiropā. Jā. Un cik gadus viņš bija kapteins un tā tālāk. Bet tas jau attiec ne tikai uz futbolu. Mēs, diemžēl, tos, kuri beidz, vispār aizmirstam. Gan basketbolā tā tas ir, jebkurā sporta spēlē. Diemžēl, tā, tas ir tā kā, nu, ne tikai futbolā. Jā, nu, futbola arī tas ir viens no līdzieniem, jo mums šobrīd ir pat federācija. Es tagad federācijas pārstāsts daudz, ko stāst pa federāciju, bet federācija ir arī speciāli cilvēks, kas nodarbojas ar veterāniem. Veterāniem ir mums izveidots tāds atbalsta fonds, kurš jau bija pirms tam, un mēs viņu krietni palielinājām. Tieši finansiāli, ja, nezinu, kādu tu nosauksim piemaksu pie pensijas, teiksim, tur ir Daugavas veterāni, tur ir futbola darbinieki, ja, kas ilgus gadus ir darbojušies, nosākot ar Miķelu Rubeni un teiksim, tādu uzvārdu. Un tāpatās mēs viņam palīdzam organizēt kaut kādas dažas pasākumus, tad Covid laikā tur ir kaut kāda ierobežojuma, skaidrs, ka nevar visu to saorganizēt, bet tāpatās kaut ko elementāri aizbraukt, uz kāpiem pieminēt aizgājušos, jau tos viņu cīņu biedrus, tur nav problēmas, federācija nāk pretī, un teiksim, tas virziens ir, nu, tiek atbalstīts. Nu, tas ir, es tā uzreiz uz veterāniem, bet, nu, cenšamies, teiksim, visos virzienos. Jā, bet tas viss ir vienā kopējā katlā ir, un to nevar atdalīt, vai tie jaunieši vai tie veterāni, jo es šo piemēru pieminu bieži, un droši vien arī bieži pieminēšu, ar ko pašreizējais Urugvajas izlases galvenais treneris sāka savu darbu izlasē. Viņš sāka savāc kopā spēlētājs. Viņš viņam sāka atgādināt, tu zini, kurš spēlēja kādreiz ar 8. Numuru Urugvajas izlasē? Tu zini, kurš kādreiz spēlēja ar 4. Numuru Urugvajas izlasē? Kā? Tu nezini? Tad tu uzzini. Palasi. Tas ir tas slavenais teiciens, ja bez pagātnes nav nākotnes. Ja? Nu, tieši tā. Un tas esot ļoti efektīgi nostrādājis. Protams, Urugvaja ir ļoti daudz pasaules slavenu spēlētāju. Viņam bija ko likt priekšā, bet nu, mums arī Latvijas mērogā pietiekam daudz pazīstamu spēlētāju, ko caur kuriem. Tā kā tā gluži nav, ka tu pārmeties pie veterāniem. Arī bez viņiem, bez tiem veterāniem nebūtu tās 2004. Gada izlases, kas aizbrauc uz Eiropas čempionāta fināla turnīru, jo daudziem spēlētājiem, daudzi no tiem veterāniem bija kā paraugs, kā piemērs. Jā, tieši tā, jā. Nu, tāpēc tur ir tas virziens. Mums pat bija domāts arī sarīkot veterāniem tādu, tā kā
nezinu, kā to nosaukt, reģionāli izlašu turnīru, ka mēs sarūdzējam Rīgas izlases, ja Vidzemes izlases, Kurzemes izlases, bet atkal, nu, to pašu Covid ierumbu žiem dēļ, vienkārši tur dūdien atcēlām, bet, nu, skaidrs, ka, nu, nākošu gadu vai aiznākošu gadu tāds turnīrs būs, un tur bija speciāli vēl veterāniem nometni arī paredzēt, nu, visādi, nu, viņiem arī tagad 1. septembrī arī savus pasākumus, kad pirms spēles ir Gibraltāra, viņi satiekās un pēc tam kopīgi noskatās, ja to spēle, nu, lai, protams, viņi netikt aizmirst, nu, kad tu zini arī, ka stadionu, jā, ārkārtīgi stadionu pārdevējiem Jāņas Kredera vārdu arī pieminot viņu vārdu, jo tomēr tā arī ir izcila personība, tā kā skaidrs, ka mums jāciena. Tas ir viens, jā, tas ir ļoti labi, ka tas tā notiek, bet droši vien, ka to vajadzētu prasīt pirmkārt kādam no virslīgas vadītājiem, bet tomēr, nu, federācija arī nav malā. Kā izdarīt tā, lai nākamā sezonā tā virslīga būtu pilnvērtīga un lai nebūtu tamlīdzīgu gadījumu, labi, Ventspils tas ir cits stāsts, bet kā no, piemēram. Nu, pašreiz gan es te neredzu piepārši tādas komandas līdzīgas kā Noa, kas te laustās uz virslīgu, bet pēkšņi tāda komanda var uzrasties no jau arī no kurienes it kā uzradās. Nu, jā, tieši tā, tāpēc jau federācija tagad ir speciāla darba grupa, kas strādā pie tiem licencēšanas noteikumiem, lai viņus padarītu tādas, ka mēs tiešām varam piemērot un tādas klubus kā Noa būtu atkal vieglāk nepielaist pie tā čempionāta, ja. Un tad pašā laikā arī notiek darbs ar pirmās līgas komandām, ar pirmās līgas komandām ar speciāli bija tikšanās, Federācijas vadības arī, ko ir visu 10 pirmās līgas klubu vadītājiem, tā tikšanos arī jau apmēram ieskicējot tos virzienus, kādas viņiem problēmas, ja, teiksim, ko federācijā kaut gribētu no viņiem sagaidīt jau pamazām gatavojot, lai no tā ta sezona beidzās, un tad tikai mēs sākam domāt par nākamo, jau šīs sezonas laikā jau notiek tāds darbs, jau domājot, kas notiks nākamgad, jo jau jāsaka tagad to visu darīt, nevis sagaidīt decembrī. Jā, tas ir vasarā un ratas iemā. Tieši tā, jā. Nu jā, tā tas ir, ja kad nu cerēsim, bet redzat, tajā pirmā līgā, es nezinu, bet pēdējos gados, nu tikai pēdējos, jau ilgāku laiku, nu neredz tādas komandas, ka tu jūti, tu redzi, ka nu tur ir tāds entuziasmas, viņi nu tā grib tai virslīgā tikt. Protams, tad liela atšķirība gan finansiālā ziņā, gan to pašu prasību ziņā, licencēšana vispārējais, bet nu tomēr kaut kā pietrūkst tās, masveidīgas tādas vēlēšanās, ka būtu 3-4 konkurenti, kas cīnītos par to vienu vai divām vietām līdz pēdējām kārtām, nu kurš te tiks tajā virslīgā? Nu, grūti teikt, jau tagad, jau starpsezonas laikā jau gribēja Auda ļoti tikt, ja, un sanāca tā, ka viņi īsti tur neatbildi, un arī ilga federācija vērtē, vai viņus pielaist virslīgā, nepielaist, arī tur tāds jautājums, teiksim, diskutējums, tas pats tukums, ja, viņi it kā arī varēja pieteikties to licencēšanu, bet viņi teica, ne, mēs šogad nospēlēsim pirmā līgā, uztaisīsim, teiksim, tā kā moderni teikt restartu, ja, un tad atgriezīsimies nākošgad, ja, tajā visnīgā, tā kā es domāju, ja mums ir Auda tukums, tāpat tās, kas tur tūmā vēl, tāpat Jelgava sakal komanda, varbūt, nu, skaidrs, ka tas ir cits klubs, atzims kaut kādā jaunā kvalitātē, ja, tāpat tās jau tur ir Rēzek, tāpat Supernova, kas visu laiku ir turnīr tabūs augstulā, kaut kā tie klubi ir, un nav jau mums arī skaidrs, ka vislīgā visiem jābūt tā kā Rīgā un RPS, nu skaidrs, ka mums tā nebūs, arī tā Spānijā nav visas Barcelonas valstī, un Madrides Real, un Minhenē nav visas, un Bācijā nav visas Dortmundas vai Minhenes. Jā, tieši tā, tā kā, ja mums virslīgā būs kādi 3-4 klubi, kas cīnīsies savā starpā, jā, par palikšanu, tas nebūs nekas ārkārtējs un draks skaidrs, ka viņi zaudēs varbūt arī tam pašai Rīgai vai RFS-am 0-3, bet tā pašā laikā kad lai viņi 0-5 zaudē, arī nekas. Nu jā, bet šogad bija tas piemērs Mete, jā, šobrīd ir pēdējā vietā, bet viņi pirmajā riņķī nospēlē nešķiet ar visiem trim pirmo trīs vietu ieguvējiem, jā, Rīgo ar RFS un Valmieru, jā, tā kā nekas nav neizpējis. Tāpēc kārtas. Jā, tā kā viņi vieno mačā nospēlē nešķiet citā, ka varbūt zaudē, tā kā tas nav nekas ārkārtējs, tas ir visās valstīs un visos čempionātās. Nu jā, un vēl pēdējais tāds, pēdējā laikā diezgan daudz runā, ka, nu, būs, sāksies, notiks par hallēm futbolu, nu, lai ziemā būtu tas pilnvērtīgāks, jo tas jau nu vistiešākais federācijas valciņš. Nu, protams, jā, jo speciāli arī mūsu prezidents Vadims Ļašenko arī ar savu komandu, kad nāca tieši strādāt, tas bija viens no tiem prioritāriem virzieniem, jo mēs redzam, nu, ka mums tiem tomēr ziemā vajadzētu nodrošināt komfortabākus apstākļus, kaut vai elementāri, lai vecāks neaizvest uz basketbolu vai hokeju, kur ir silts, ja jumts virs galvas un viss kārtībā. Lai vecākiem arī ir labi siltā sēdē, pasīt grāmatu. nu jā, nevis augstumā kaut kur skraidīt pa sniegu, labi, mums tā ziemas tagad vairs nav tik augsta kā kādreiz, bet nu, tāpat tās ir pavēst, ir īpaši maziem bērniem, ja tas
attiecas. Un šogad joprojām tas plāns ir aktuāls, ja Rēzeknes halle noteikti, ka būs pirmā, ja tā vismaz Liepājā ir nedaudz tāda aizkavēšanās, nesanāk varbūt tik ātri, kā mums gribētos federācija, jo tomēr tā ir pašvaldība, un pašvaldība, kā tu zini, arī ir konkurss, jārīko konkurss, iepirkuma konkurss, pēc tam ir kaut kāds laiks, jā, tā procedūra, pēc tam ir kaut kāds laiks, lai tur apstrīdētu. Es ceru, ka Rēzekne līdz ar halles uzcelšanu beidzot sāks nopietni domāt par atgriešanos Visligā. O, jā, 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 protams, tas ir nopietns reģions, un liela pilsēta tā noteikti, ka varētu tā, jā. Mēs paši atceramies laikus, ja mēs 90. Gados braukājām regulāri. 90. Gados to nevienam nav iespējams izstāstīt, tāpēc, ka to vajadzēja piedzīvot. Slavenais vagoniņš pie pilnā Rēzeknes stadionā, nu, tas bija tāds tā laika, nu, tāda aura, kāda citur nebija. Jā. Tikai Rēzeknes. Jā. Nu, tieši tā, nu, tas ir tas, ko es pašā sākumā teicu par to vietējo kolorītu, ja? Tur jau nebija, tur bija viens, divi ārzemnieki, kas tur toreiz bija, un viss, un pārējie visi bija... Tas pats Dulups. Jā, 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 es saku, Batavs, tas pats. Jā, pārējie visi bija vietējie puiši, un visi nāca, un tagad mēs tikai patīkamas atmiņas mums par to ir, ja? Tā kā es domāju, ka tāda vietējo komanda... Tur bija 80% Rēzeknes futbola audzē, tieši tā. Tieši tā, jā, jā. Nu jā, labi, Liepāja, Rēzekne, kur vēl padomā? Nu, mums jau sākas tās pārunas, varbūt man negribas teikt, bet ar vienu otru pašvaldību jau ir jau tas par nākošo gadu, jo skaidrs, ka mēs nebūs tā, ka mēs uzbūvēsim, un tad tikai sāksim, jau šobrīd jau sākas tās pārunas. Kā sēnes pēc lietas neaugst. Nē, bet ir jau par nākošo gadu, jau apmēram jau viņiem arī jāplāno savu budžeti pašvaldībām, tad kā mums ir jau pārunas ar dažām pašvaldībām, un tāpat tās arī privātie klubi arī ir interesēti. Tāpat Mete, ja grib būvēt kalnu, nu mums jāskatās, ja, kur sadarbības partneri izvēlēties, ja, jo skaidrs, ka pašvaldība Mete arī stabils partners un viskārtībā, bet pašvaldība ir stabilāks, ja, būs arī pareizāk, varbūt, ja mēs sākumā uzrunājam pašvaldības, ja, kas tomēr nevis privātās. Tās jau arī lielāku reģionu apsver. Jā, jā, bet, nu, skaidrs, ka Mete ir viena no lielākajām skolām, un ka viņi arī var pamatot pretendēt jau uz līdzdalību šajā programmā, tā kā tur viss federācijas vadības kompetencija izvērtēt, jau uz svaru kausiem uzlikt pašvaldības privātos klubus, un tā kā. Bet skaidrs, ka gribētāji ir iesaistīties, jo tas finansējums tomēr ir visai liels, jo federācija, ko novirstē halu, nu, atkarībā no tās halas izmēra, tur ir vai no 350 vai 500 tūkstoši, jā, atkarībā, cik liela tā hala vai pilnais laukums vai puslaukums, jo Rēzeknē nebūs pilnā hala, tur būs puslaukums, ja, teiksim, Liepājā, ja tur ir pilnā hala, pilnā izmēra, kur būs laukums, ja būs iespējams spēlēt. Varbūt Rēzeknē ar tādu nevajag pilnu halu, ja viņam pietiek ar mazo, ja viņi būs pie skolas un tur bērnu jauniešu komandām trenēties, tas ideāli, ja, teiksim, ir īpaši, kamēr viņiem vēl vislīgs komanda nav, ja, jā. Jā. Nu jā, nu redz, mēs te paspējām tādus vairākus tematus, cerams, ka arī kāds kaut ko jaunu uzzināja, bet, nu, novēlēsim Latvijas abām izlasēm, jo U20 izlases spēlē ar Poliju Jelgavā un... Vācija pēc tam vēl. Pēc tam Vācijā un Vācijas sastāvā es skatījos, Virts nav pagaidām no Leverkusens, bet Mukoko no Dortmundes ir, un vēl tur ir pāris, nu, kas tas tāds Mukoko, nu, tad būs spēle, tad... Redzēsiet, paklausaties, jo tas ir... Es jau ceru, ka mēs viņu ļoti neredzēsim, ka mūsu aizsargi tiks ar viņu galā. 16 gadu puisim, bet nu, viņš jau pagājuši gadu Bundeslīgā. Talants sastrādāja daudz ko tur, jā. Jā, Nāvi, paldies, es kaut katru laiku novēlēsim uz abām izlasēm sekmīgu sniegumu tuvākajās spēlēs, un tad arī tā futbola seja būs kopumā daudz smēdīgāka. Apmēram tā kā mums tagad. Paldies par uzaicinājumu, tu jau zini, mēs ar tevi pa futbolu varam runāt stundām ilgi un par dažādām tēmām un par visu kaut ko. Paldies. Jā. Kreipāna puslaiks.